Re, viss ēters ir te! Labrīt, ir gandrīz pusdeviņi. Šo svētdienu Rīgā notiks īpašs labdarības koncerts, kurā tiks vākti ziedojumi mūziķim Rolandam Hūdrim Balodim un viņa ģimenei, lai palīdzētu izveidot mājvietu zaļo oāzi Bebrenē. Turpmākajās minūtēs par to arī plašāk pie mums šeit studijā Ilona Baloda, un tāpat arī pie mums viesos ir mūziķis Valērijs Cīrulis, bērnu ansābļa vadītāja Baiba Jansone un četras jaunās dziedātājas, ne, pat piecas – Gabriela, Diāna, Monika, Katrīna un Estere. Labrīt! Brīt! Tieksies redzēt šeit pie mums. Ilona, rūpes un cīņa par tuvākā cilvēka iespēja maksimāli baudīt dzīvi tajās robežās, kas ir iespējams milzīgu spēku, tas prasa, protams, un apņēmību. Kā jūs teikt, kā jums izdodas nepagurstoši cīnīties? Nu, nezinu, kaut kā darbojamies un viss. Kaut kā darbojamies. Kādas jūs esat iepazinusi cilvēkus savukārt? Mēs ik pa laikam stāstam par šīm atbalsta dažādām akcijām, un cilvēki arī atsaucas laikā. Nu, cilvēki ir visu laiku kopā ar mums, kopā apkārt, visdažādākie. Kāds pagurst, kāds izstājas, cits atkal iestājas. Nu, tā jau mēs 6 gadus esam jau nolauzuši kopš avārijas. Un šo svētdienu, tātad jau minējā, notiks arī pasākums, tātad tiks vākta līdzekļi, lai veidotu zaļo oāzi Bebrenē. Kas ir šī zaļa oāze? Zaļā oāze ir mūsu jaunais projekts, ja to tā var nosaukt, kas ir radies vispār aizmetni pirms 2 gadiem, kad mēs ar Ūdri saņēmām kompensāciju par traumu, kur cieta Ūdris, par to, kas izmainīja visu mūsu dzīvi. Un pēc diskusijām, ko darīt ar šo naudiņu, kas ir nonākusi mūsu ģimenes īpašumā, ar Ūdri piekrišanu, mēs nolēmām, atradām lētāko zemes gabalu, kur mēs varējām iegādāties Augšdaugavas novadā. Tagad tajā laikā vēl Ilukstas novadā, Bebrenes pagastā, un iegādājāmies mūsu ģimenes īpašumā nepilnu hektāru pamestas zemes ar pamestu senu koku guļbaļķu ēku, kas kādreiz bijis kroks Bebrenes pagastā. Un 20 gadus tur neviens nebija dzīvojis, tur ir nav logu, nav durvju, nav krāsnes, nav nekā, ir tekoši jumts, bet ārkārtīgi skaista vēsturiska vieta un dzima doma, ka šī vieta mums ir jāmēģina kaut kā saglābt, atjaunot, atsākt kaut ko aiz sevis. Un to jūs tagad arī darīsiet? To mēs mēģinām darīt. Pārveidosiet. Pavisam īsi, kā cilvēki, kas grib palīdzēt, var atbalstīt? Cilvēki var... Ir šis koncerts, kas notiek Viskaļu ielā mākslas centrā Total Dobža, kas būs svētdien, kur piedalīsies ļoti daudz dažādu mūziķi. Lūk, arī bērni ansambuls Kukaiņi, mēs ar Valēriju, ar savu mūziku. Tad grupa Hobos tikai bez Rāfa Eilanda, kas šobrīd ir solists. Un biļetes tur nav, bet ieeja ir par brīvu ar ziedojumiem. Kaut ko vairāk var uzzināt arī līdzskaņa.lv. Cilvēki patiesībā var iesaistīties arī, ja viņam ir tāda vēlme, viņas uzzinās šis mūsu projekts, viņi mums var arī palīdzēt kaut kādā ziņā praktiski. Varbūt ar darbu. Ar darbu. Ar savām rokām. Ar darbu, jā. Jo, mēs tiešām arī cerām, ka būs arī plašs atbalsts, jo šajā sarežģītajos laikos un Baiba, mums arī 5 jaunas dziedātājas grupa Kukaiņi. Ko mēs dzirdēsim šorīt? Jā, labrīt. Mēs dzirdēsim Rolanda Ūdra dziesmu katrs pats no mūsu sadarbības projekta savulaik tieši pirms 6 gadiem, kad Rolands Ūdris mums sarakstīja dziesmas. Meitenes, kuras dziedāja šīs dziesmas, nu jau ir 19-20 gadīgas un ir izaugušas. Un meitenes, kuras pie Rolanda brauc ciemos, kad viņš tikko bija pēc slimnīcas atvests, un kuras arī ar Rolandu sauga, un mēs kopā dziedējām, filmējāmies. Mums bija daudz dažādu projektu un koncertu un vispārējais, bet šīs dziesmas mums ir ļoti tuvas, īpaši dziesma Tenteru Tenteriem, kur mēs gan šorīt nedziedāsim.
Bet dziesmas, kuras tapušas, ir savulaik, kad Ilona ar Ūdri bija devušies pasaulē. Un dziesmas Rolands sūtīja mums audio ierakstā. Viņš dziedāja, viņas ir radušās pavisam ne Latvijā. Un tā mums radās kopīgs projekts. Šīs dziesmas dzīvo šodien. Mēs ar lielāko prieku dziedāsim dziesmu. Katrs pats. Katrs pats. Vārds jaunajā mākslinieci. Labdarības pasākums Rolanda Ūdra atbalstam šo svētdienu. Plašāku informāciju var meklēt arī vietnē līdzskaņa.lv.